Šonadēļ tiek godināta valsts robežsardze. 99. jubilejā vairāk pasākumu notika Ludzā, kur pašlaik atrodas divas no sešām valsts robežsardzes teritorijām pārvaldēm. Pirmo reizi līdztekus ekipējumu, tehnikas un kinologu paraugu demonstrējumiem atklāta arī robežsardzes vēsturē un robežsargu liktenstāstiem veltīta izstāde un par to vairāk Ausmas Prukte. Ludzas pilsētas parkā ar jaunākajiem kvadricikliem pārvietojas robežsargi. Blakus centra laukumā kinologi kopā ar dienesta suņiem paraugdemonstrējumos ataino ikdienas darba situācijas. Tie ir tikai daži no svētku pasākumiem, kas veltīti robežsargu dienai. Kā teica robežsargi, šodien mēs uzsākam savu 100. gadu. Jo praktiski Ludza ir, varētu teikt, kad robežsargu pilsēta, ikvienā ģimenē ir kāds vai radnieks, vai brālis, vai sieva, vai vīrs. Kurš dien robežsardzē. Latgalē izvietotas 4 no 6 valsts robežsardzes teritoriālajām pārvaldēm. Divas no tām atrodas tieši Ludzas novadā – aviācijas pārvalde un Ludzas pārvalde. Ludzas pārvalde apsargā valsts robežu 142,9 km garumā ar Krievijas federāciju. 3 kontrolpunkti, 2 autoceļu kontrolpunkti, 1 ir dzelzceļa kontrolpunkts. Šogad esam aizturējuši 96 pārkāpējus uz zaļās robežas. Pamatā tie ir Vietnamas pilsoņi. Vislielāko interesi par robežsargu aprīkojumu un tehniskajiem līdzekļiem izrāda bērni un jaunieši, jo īpaši tāpēc, ka šajā reizē dota iespēja līdzdarboties praktiski arī pašiem. Visas kameras redzēja, ka viss binokuls bija, viss kaut kas tur bija interesanti. Es divu suņukus iekas glaudīju. Ludzas novada pētniecības muzejā atklāta arī unikāla izstāde – gods kalpot Latvijai austrumu robežas vēsture robežsargu likteņi. Tā tapa sadarbībā ar valsts robežsardzes koledžu, kas Latvijā ir vienīgā šāda veida profesionālās augstākās izglītības iestāde. Izstādē apkopoti vēsturiski un mūsdienu fakti, foto un iedzīvotāju liecības. Tā skaitā, piemēram, šeit var redzēt atmiņas. Cilvēku atmiņas, jo mēs piedalījāmies 2016. Gadā ar koledžu ekspedīcijā. Šeit var redzēt gan munīciju, gan formas tērpus, to, kas bieži vien paliek aizkadrā, piemēram, ģenerāļa tērpu. Un arī ir daži knifi, kas, piemēram, kinologiem. Paskatoties, kā šobrīd izskatās robežas apsardzības nodaļas, kontrolpunkti, ierīkota robežas josla ar žogiem, ar sensoriem, ar termokamerām, un atskatoties 25 gadus tālā vēsturē, kā tas ir bijis kopš tiem laikiem, redzam, cik milzīgu soli ir izdarījusi gan Latvijas valsts, gan robežsardze kopā ar to. Izstādi par valsts robežsardzes attīstību 99 gadu griezumā Ludzas novadpētniecības muzejā iespējams apskatīt līdz decembra vidum. Vēl šodien galvenie svētku pasākumi bija Rēzeknē, kur 55 valsts robežsardzes kadeti deva zvērestu, gan notika to robežsardzes vienību parāde, kuras jau 18. Novembrī soļos arī Rīgā. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.